Cesvaines sociālās aprūpes centra klientei Ausmai ir 89 gadi. Šajā vecumā viņa ir aktīva un zinkārīga, dzied, min krustvārdu mīklas un skaita dzejoļus. Un šai svētā naktī debesis un zemes viļo, šai naktī sirds ar zvaigdēm sarunājas. Centrā kundze nonāca pēc starpgadījuma, kad mājās, kurinot krāsni, par agru aiztaisīja šīberi. Sekoja slimnīcas apmeklējums un lēmums turpmāk dzīvot centrā. Dēls teica, es tev vairs mamma nelaidīšu uz māju, tu zini, tev jābrauc ir uz pansionātu. Un tā es teicu tai pansionātā, nu jau 5 gadi, bet jūtos ļoti labi, tu zini, pādusi. Un siltumā, ko man vairāk vajadzīgs ir reida. Cesvaines sociālās aprūpes centrs atrodas vēsturiskā ēkā, kas uzbūvēta 19. Gadsimtā. Te vēl ar vienu ir krāsens apkure, iemītnieku vecuma posmam neatbilstoši pakāpieni un durvju sliekšņi. Uz trūkumiem, kas ir saistīti ar nepielāgotu vidi, ik pa brīdim aizrāda veselības inspekcija. Tieši šis, Licis Madonis novada vadībai, veikt savus aprēķinus un atsaukties labklājības ministrijas piedāvājumam būvēt jaunu, ģimeniskai videi pietuvinātu aprūpes vietu. Tā radīsies blakus esošajai ēkai. Mēs plānojam būvēt šajā tajā teritorijā, tur tās divas mājas. Tas būs divas kotedžas tipa ēkas un katrā pa 16 klientiem, kas pārcelsies no esošā centra. Šī ir skaista veca Cesvaines ēka, bet iegūta ļoti skaistu aprūpes centru, kas ir kotedža tipas, kas ir ar visiem pielāgojumiem. Ja? Tas tā kā, man liekas, ir katra sociālā darbinieka vai sfērā strādājošā sapnis. Pašvaldībai šī izšķiršanās nenāca viegli. Plānotās kopējās izmaksas pārsniec 4,5 miljonus eiro. No šīs summas pašvaldībai būs jāiegulda aptuveni puse, proti 2 miljoni 100 tūkstoši eiro. Madonis novada doma cer, ka izdosies saņemt aizņēmumu valsts kasē. Ceram, ka iepirkums būs mazliet piezemētāks un mums šie kosmiskie cipari nebūs jātērē, bet ja iepirkums parādīs, kad mēs ejam pat virs kontroltāmēm, mēs arī apsveram iespēju, ka mēs šo projektu tādā izskatā varam nerealizēt. Labklājības ministrijas mērķis ir, izmantojot jau sagatavotu tipveida projektu, uzcelt 54 ēkas, katru 16 cilvēkiem. Pieejamais atvesaļošanas fonda finansējums 68 miljonu eiro, kas ļautu izveidot 850 jaunas aprūpes vietas. Eiropas komisija prasa uzbūvēt vismaz 17 pašvaldībās, taču vietvaras lielu interesi neizrādīja. Pieteikšanās nu ir beigusies un apstiprināti vien 3 iesniegumi – Rīgā, Bauskā un jau pieminētā Iecere Madonā. Līdz ar to mēs bijām spiesti meklēt papildus iespējas, kā atvērt šo investīciju arī potenciāli privātiem pakalpojumu attīstītājiem. Un šobrīd šādu grozījumu ir iesniegt ministru kabinetā. Taču arī šajā gadījumā, lai īstenotu projektu, saglabājas minimālais slieksnis – ēku būvniecība 17 pašvaldībās. Turklāt centriem jābūt uzceltiem līdz 2026. Gada vidumu. Pretējā gadījumā jāmeklē citi veidi, kas noteikti nebūs saistīti ar būvniecību. De facto uzrunāto pašvaldību pārstāvi piedāvāto projektu sauc par ekskluzīvu – dārgu gan realizācijā, gan tālākajā uzturēšanā. Esam nolēmuši nestartēt, jo būvniecības izmaksas ir ļoti augstas, kas pēc tam atspoguļojas uz to maksu, kas būs jāmaksā katram klientam, kad viņš dzīvo šajās uzceltajās mājās. Šobrīd Alūksnes novada pansionātos cenas ir ap 800-900 eiro mēnesī. Jaunajā mājā maksa sasniegtu 1500. Iespējams, pašvaldību atsaucība būtu lielāka, ja ļautu ne tikai būvēt jaunas ēkas, bet arī pārbūvēt esošās. Mainīt šos nosacījumus ministriju aicināja pašvaldību savienība. Noteikti to pašvaldības ir norādījušas, ka ja ļautu ieguldījumus arī esošajā infrastruktūrā, tad droši vien daudz lielāka atsaucība būtu. Piemēram, apkopojot datus par 7 pašvaldībām, kur pēdējo 5 gadu laikā tika slēgts lielākais skolu skaits, tukšas stāv 14 būves. Labklājības ministrija pašvaldību aicinājumu noraidīja.
vecās ēkas nav tam piemērotas. Vienalga, vai tas ir veca muiža, skaista, būtu ļoti jauki, ja viņa tiktu atjaunota, bet viņa nebūs piemērota ilgstošas aprūpes cilvēkiem ar funkcionēšanas ierobežojumiem pielāgošanai. Madonas novada pašvaldība šim argumentam piekrīt, kaut gan viņu novadā tukša stāv kādreizējā Meirānu kalpaka pamatskola. To slēdza pirms 3 gadiem, un tagad pašvaldība nu jau 3. reizi ir izlikusi ēku izsolē. Sākuma cena – 76 tūkstoši eiro. Kaimiņu novadā Gulbenes pašvaldībā izvēlējās citu stratēģiju. Šeit savus klientus izvieto 3 aprūpes centros – ēkās, kas kādreiz ir bijušas skolas. Lielākais ir šīs Jaungulbenes alējas, kur izmitināti 94 novada iedzīvotāji. Pirms 5 gadiem to pārbūvēja, iekārtoja istabiņas liftu saules paneļus. Tas izmaksāja aptuveni 1,5 miljonu eiro. Šobrīd centrs ir pilns un citu novada iedzīvotājiem te spiesti atteikt. Es varu teikt, ka ļoti grūti mums ir ar darbiniekiem. Ļoti grūti piesaistīt darbiniekus, ja, un arī jādomā par mūsu pašvaldības finanšu iespējām un par to cilvēku, kas arī dzīvo par finanšu iespējām. Pieprasījums pēc pakalpojuma ir liels, taču visbiežāk iedzīvotāja pensijas nesedz izmaksas, tāpēc jāpiemaksā arī pašvaldībai. Šī iemesla dēļ Gulbenes novada pašvaldība jaunu aprūpes centru nolēma nebūvēt. Tad daļu no izglītības iestādēm jā, mēs pārveidojam pa sociālajiem aprūpes centriem un diezgan daudz esam ieguldījušies arī deinstitucionalizācijas projektos. Un līdz ar to esam sapratuši, ka patreiz tas, kas izdarītais, ir jānotur, jānodrošina šo, teiksim, projektu realizāciju un jaunus neesam patreiz plānojuši klāt. Uz vietām pansionātos daudz viet veidojas rindas. Cik liels tās ir, apkopotu datu nav. De facto uzrunāja visu pašvaldību sociālos dienas un noskaidroja. Savu kārtu uz vietu kādā no pansionātiem šobrīd gaida 1060 iedzīvotāju. Lielākā daļa – 711 Rīgā. Vairāki 10 iedzīvotāji ir rinda arī Aizkraukles novadā, Daugavpils un Ventspils valstpilsētā, pāri 20 Valmieras novadā, Rēzeknes un Liepājas valstpilsētā, kā arī Madonas novadā. Gaidīšanas laiks, kā norāda piemēram Ogres novada sociālajā dienestā, var sasniegt gadu vai pat vairāk.